Šogad Latvijas Bankas rīkotajā Latvijas augstskolu studentu zinātnisko darbu konkursā par labākā pētījuma titulu sacentās 31 students no 8 augstskolām. Pirmo vietu un 1500 eiro iegūžas Rīgas ekonomikas augstskolas studentes Stefānija Kursiša un Olga Sadovici viņa pētījums par eirozonas, Japānas un ASV monetāro šoku ietekmu uz Baltijas valstu makroekonomiskajiem rādītājiem atzīst par labāko no 24 iesniegtajiem darbiem. Tas nozīmē, ka Japāna, ASV vai eirozonas valstīs tika negaidīti paceltas īstermiņa procentu likmes un kāda ir reakcijas Baltijas valstīs. Un galvenais, kas bija secināts, ir tas, ka Baltijas valstīm ir vislielākais efekts, protams, no eirozonas valstīm, monetāras politikas un kaut kādi šoki no ASV un Japānas nāk uz Latviju tikai netieši. Tātad tiešas saiknes nav, ir tikai starp eirozonu. Ir ļoti patīkami saprast, ka tavs darbs ir atzīts tieši profesionāļu vidū. Es zinu, ka komisija bija tieši augsti profesionāli un viņi izlasīja to darbu. Tas motivē tālāk kaut ko darīt un strādāt un godīgi attiekties pret savu darbu. Latvijas Bankas ekonomists un viens no žūrijas komisijas locekļiem Aleksejs Meļihovs stāsta, ka zinātnisko darbu kvalitāte ar katru gadu pieaug. Runājot par vērtēšanas kritērijiem, ekonomists atklāja, ka tikpat būtiskā teorētiskā daļa ir arī praktiskā. Mēs meklējam cilvēka domas, mēs meklējam to, kā cilvēks prot izpausties, kā viņš prot saskatīt lietas, varbūt nedaudz no savādākas puses, un kā viņš prot pētīt, protams, kā viņš prot izteikt savas domas, vai viņš prot kritizēt, vai viņam ir savas domas, vai viņš var paņemt tikai no grāmatām kaut ko pateikt. Šogad konkursā ir divas godalgotās otrās vietas. To ieguva Rīgas ekonomikas augstskolas studenti Marina Aleksejeva un Nikolais Prihotko par darbu, vai Bāzele 3 ar sociāli izdevīgu Baltijas valstīm, un Elza Kalniņa un Andrejs Simjonovs par pētījumu darba samaksas selastības novērtējums Latvijā. Trešās vietas ieguvējis ir Rīgas ekonomikas augstskolas studentis Līva Levane, un Kristīna Priedīte ar darbu, vai mēs varam paļauties uz konfidenci Latvijas gadījums. Mēs zinājām par konkursu jau iepriekš, un tad mēs sākām rakstīt bakalaura darbu, un pēc tam arī sapratām, ka jā, mūsu bakalaura darbs atbilst vienai no tēmām, vienai no piedāvātajām tēmām, un arī izlēmām tad iesniegt darbu. Pirmām kārtām jau ir patīkami saprast, ka tavs darbs ir novērtēts, ka tas ir devis kaut kādu pienesumu, jā, ne tikai tavā augstskolā, bet arī Latvijas bankā. Un, manuprāt, tā arī ir laba motivācija studentiem censties un rakstīt labus darbus un rakstīt darbus par šīm aktuālajām tēmām. Latvijas banka 2013. 2014. Studiju gadā jau 12. Reizi rīkoja studentu zinātnisko darbu konkursu, kuru balvu fonds sasniedz 3600 eiro.